Nikolas ģimene Rīgā dzīvo salīdzinoši nesen. Es dzīvoju Rīgā, es mācos ukraiņisku skolā, es 9. klasē. Vladislava šķirsta savas klases albumu, kas izdots par godu pamatskolas beigām. Eksāmeni gan kara dēļ esot atcelti. Vladislava grib vidusskolā mācīties Ukrainā kaut vai caur datoru un internetu. Meitene Latvijā paguva pabeigt 7. klasi Kaunatā mazākumtautības skolā. Bet līdz ar lēmumu Ukrainas bēgļu bērnus mācīt tikai latviešu valodā, 8. klasi viņa sāka Jelgavā. Mēs mācījāmies latviešu valodā, tāpat kā mūsu klases biedri. Papildus palikām uz pēcstundām, lai mācītos latviešu valodu. Bet bija grūti iekļauties un visu apvienot. Kad iekavējusi mācības Harkivas skolām, visa ģimene izlēma, ka 9. klasē visus spēkus koncentrēs pamatizglītības ieguvei Ukrainā. Mēs izlēmām mācības turpināt tikai tālmācībā Ukrainā, tāpēc, ka mēs sapratām, ka pretējā gadījumā viņa neiegūs ne normālu izglītību Latvijā, tāpēc, ka viņa nezina valodu tik labi ne Ukrainā, jo viņa zaudē laiku, ko mājās var veltīt mācībām. Un beigās būs ne šis, ne tās, un nolēmām spēkus ieguldīt tieši saistīt mācībās Ukrainā. Meitene apmeklē pasākumus Rīgā, kas organizēti tieši Ukrainas civiliedzīvotājiem, dodas uz bibliotēku, cenšas iekļauties. Par domu atkal mācīties divās skolās vienlaikus viņa saka. Es nevarētu to apvienot. Es piedalos visās Ukrainas stundās un pelnu labas atzīmes. Ja es vēl atrastos Latvijas skolā mācību stundās, tad man ir slodze vēl tur un ļoti labi jāiemācās latviešu valoda, ir vēl pulciņi, mājas darbi. Es patiešām pamatīgi mācos Ukrainas skolā, jo plānoju tur turpināt mācības arī vidusskolā. Par atbalsta nodrošināšanu tiem Ukrainas bēgļu bērniem, kuriem no nākamā mācību gada būs obligāti jāapmeklē Latvijas izglītības iestādes, runāt Saeimas pilsonības migrācijas un sabiedrības saliedētības komisijas sēdē. Galvenais mērķis esot iekļaut. Tālmācību drīkstēs turpināt. Ja jau bērns ir nedaudz advancētāks un jau ir varbūt priekšzināšanas vai ģimenē ir šī valoda jau apgūta kursos, tad attiecīgi jau var izvēlēties modeli, kurā būs arī piedāvāt šī obligāto eksāmenu priekšmeti. Savukārt pavisam jau jāsaka tie, kur jau ir pabijuši ilgāku laiku mūsu valstī un ir apguvuši valodu, var jau doties absolūti pilnā apmācības ciklā. Katra izglītības iestāde vispirms tātad strādās un diagnosticēs bērnu šo te zināšanu līmeni. Skaidrs, ka tur nav tie, ja bērni apmeklē mācības tālmācībā, viņiem ir ierobežotas iespējas iesaistīties izglītības sistēmā un kopumā arī sabiedrībā šeit uz vietas. Mēs neesam tādā situācijā, lai kaut ko pieprasītu. Paldies par to, ka mūs pieņēma, bet nesaprotam, kāpēc bērnus uzreiz iemet skolā, kur valodu viņi nesaprot. Gribētos, lai ir vasaras nometnes, integrācijas programmas. Noteikti mazākajiem bērniem tas būs labi. Viņi pakāpeniski iekļausies. Redzēsim, kāds būs rezultāts rudenī, saka Saeimas komisijas priekšsēdis. Vienalga, viena daļa no Ukrainas civiliedzīvotājiem, kas šeit ir atbraukuši karadēļ, viņi paliks Latvijā dzīvot. Un tas ir svarīgi, lai viņi ir no pirmās dienas gatavi šeit runāt latviski, jo pretējā gadījumā Latvijā ir problēmas gan ar darbu, gan tieši ir tādu integrāciju sabiedrībā. Kāpēc mums vajadzīgs veidot vēl vienu nelatviski runājošo cilvēku grupu, ja to var izdarīt no pirmās dienas. Vasaras nomednes būšot, tām esot arī ieplānots finansējums. Kopā plānots atbalstīt ap 4000 bērnu un jauniešu. Vita Anstrate, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.